Sveikmie cilvēki, man sauc Andris Siekurs. Es pirms kādu laiku sapratu, ka tā apzināti ņemt un tagad audzēt apzinātību, vai audzēt klātesmību, vai audzēt tā kā dvēseles gudrību, viedumu, īstenībā nevar. Un es sapratu, ka pats jau vairāk cilvēks cenšas būt gudrāks, tā būtu kādas apskaidrības, jo vairāk viņš pats jau sev traucē. Un es to sāku sardzēt tā kā tādu, iedomājies, ir puķīte. Un iedomājies, ka tu esi vide apkārt tai puķei. Un ka jāaug ir tai puķītei pašai, tā kā tu nevari viņu audzēt nekā. Tā kā tu vari, teiksim, ja mēs skatāmies par intelektu, tu vari katru dienu lasīt grāmatas un uzkrāt informāciju. Bet tas tev nepadarīt gudrāku. Gudrība aug pati. Un viņu var augt, viņu neaugt, atkarībā no to, kā tu uztur informāciju, kā tu dari lietas. Un man patīk, kā mans tēvs, ik pa laikam saka, ka tā kā vislabāka izglītība tāda, ka tu izmācies visu augstskolu, un tad aizmirst visu to tēmu, ko tu esi iemācījies, visu to informāciju. Un tad tā ir tā gudrība, kas paliek pāri. Man liekas ļoti skaisti. Un es sapratu tādu lietu, ka visvairāk es augu tad, ja es vienkārši esmu klātsošs, vienkārši esmu meditācijā, un neko necenšos darīt, neko necenšos mainīt, ne par ko necenšos kļūt. Bet vienkārši tā kā, es esmu tā kā tāda saulīte, kas spīdina gaismu virsū uz zemi, un uz zemes ir šīs puķis, kas var sākt pašu saukt vairāk un vairāk. Man nekas nav jādara, vienkārši sēž un spīda. Un tā apzinātība pati aug. Un jādod laiks, tur vajag baigo pacietību, lai viņa augtu. Un ar dažādiem augšanas līmeņiem pēkšņi parādās tādi kā atklāsmes brīži, kad pēkšņi ieraug lietas plašāk. Un saprat to, ko tie priekš neesi sapratis. Tas ļoti skaisti ir. Bet tur nevar tā mērķicīgi nokļūt. Tur nevar tā iet un darīt, lai tā notiktu. Tā kā bieži tā, ka zini, ka es kaut ko skaisti piedzīvoju. Un domāju, o, cik forši, super, super, labi. Tagad darīšu to pašu, lai atkal to pašu piedzīvot. Bet vairāk to pašu nepiedzīvoju. Un domāju, labi, tas piedzīvošu kaut ko citu darot tādā pašā veidā. Bet atkal to pašu nepiedzīvoju. Un kaut ko citu arī īpaši nepiedzīvoju. Tā kā tas mirklis pagāja. Un viss. Tagad solis nākošajam. Un man ļoti patīk tā pieeja, vienkārši. Ļaut, lai dzīve notiek. Tā kā es radu vidi, kur ir, kur teiksim tā, es pats cenšos to netraucēt, tam visam notikt. Bet kad dzīve notiek pati. Un cilvēkam ļoti interesanti ir, kā viņš sauc lietas, teiksim. Ja viņš staigā, viņš saka, ka viņš staigā. Bet ja viņa pukstina sirds, viņš nesaka, es pukstina savu sirdi. Kāpēc? Tāpēc, kad nav šīs tā kā apzinātās darbības katram sirds pukstienam. Tāpēc viņš saka, sirds vienkārši pukstu. It kā tas nav tas, ko es aktīvi daru. Un patiesībā ir tā, ka, ja es staigāju pa ielu, nav tā, ka es domāju katru soli. Es bieži vien esmu iegrimis domās. Es bieži vien skatos uz pļavu, un soļi notiek. Un līdz ar to, ja mēs tā precīzi runātu, tad sanāk tā, ka nevis es eju, bet gan staigāšana notiek. Kā es staigā? Un pats, ja tā izsāc dziļāk, tad viss dzīvē notiek. Viss dzīvē notiek. Un tu var to pavārot. Lielais jautājums ir, vai tu traucēsi lietām notikt? Vai arī ļaus lietām notikt? Jo ir konkrēts veids, kā šīs lietas notiek. Konkrēts veids, kā vārdi nāk laukā no tavas mutes. Kā tu izdari izvēles dzīvē. Un
Svarīgākais uzdevums, manuprāt, vismaz ir pārtraukt traucēt tam visam notikt. Pārtraukt censties, tu visu censies salabot. Man patīk skaistais teiciens, kad mēs esam nonākuši tādā putrā pasaulē, tādā kādā esam, jo mēs laiku cenšamies pasauli salabot. Un karš sāks, tāpēc, ka mēs cenšamies izvairīties no kariem. Jā, gribēju padalīties šodien par to, ka nu nevar tā pātrināt neko, nevar tā sasteigt neko. Tie iekšē procesi viņi paši notiek, tā kā nav kontrolas par to, cik ātri tu garīgi audz. Bet lieta ir tāda, ka tā garīgā augšana notikt ātrāk, ja tā netraucētu. Tā kā tu kontroli varbūt tādā veidā, ka tu tā kā viņu var ierobžot. Bet nevar viņu pātrināt. Kad tu vienkārši, ja tu ļaujies, ja tu sakārto tās lietas, ja tu tā kā pārtrauc sev traucēt, tad tu vari ļaut tam notikt maksimāli ātrumā. Bet nav tādas rīcības, kā es tagad attīstīšos, es tagad augšu. Nu tā. Labi, mīļie cilvēki. Paldies par klausīšanos. Līdz vēlākam.